Lai gan ārā vēl ir ziema un vakar pat nedaudz usniga, kukaiņi jau ir modušies, atliek vien īstajās vietās pameklēt. Un īstās vietas ir zem lapām kādā saulainā vietiņā. Tur dzīvo arī kolembolus, kuras, lai gan ir ar sešām kājām, netiek pieskaitīts pie kukaiņu klases. Vien no pirmajiem kukaiņiem, kurus ja labi meklē pavasarī var atrast, ir zemesblaktis. Bet jāmeklē ir tiešām labi, jo to krāsojums ir diezgan maskējošs. Vēl būtu labi pastaigāt pa mežu un atrast kādu skudru pūzni, tie vienmēr ir ļoti saulainās vietās. Man lapās paveicās atrast gan mārītu, kuru vēl tur gulēja, tāpēc saliktu tā lapas atpakaļ virsū, gan arī citas vaboles. Sastap arī jau pirmīt redzēto zemesblakti un sarkanblakti. Lai forši dabā un līdz citai reizei!